20. februārī uz mūsu dzintaru koncerta zāles skatuves rosīsies Sniegbaltītes septiņi rūķīši un vēl daži citi tēli arī Ļaunā karaliene. Jā, tā būs pazīstamā pasaka, bet mēs kā vienmēr šai pasakai piešķiram īpašas muzikālas krāsas. Un nereti mēs miksējam, jaucam kopā dažādus stilus. Arī tā būs šoreiz. Gan mazliet no Haidna, no Mozart mūzikas, bet arī pa kādai populārai amerikāņu komponistu un arī mūsu pašu latviešu komponistu dziesmiņai. Tātad stāsts par Sniegbaltīti un septiņiem rūķīšiem. Būs ļoti jauki izpildītāji. Marlēna Keine būs pati Sniegbaltīte, Juris Visbuļs princis, Ļaunā karaliene, mūsu baltā nama brīnišķīgā soliste Ilona Bagele. Bet būs arī bērni piedalīsies gan no baleta studijas Freska dejotāji, gan man ļoti patīk tas, ka būs visai neparasti septiņi rūķīši, jo nemaz netik bieži mūsu koncertos mēs iekļaujam tik daudz veselus septiņus mežragus. Tātad arī brīnišķīgi mūziķi mūsu instrumentālais trio, gan Rihards Plešānovs pie klavierēm, Kristiāna Šīranta ar vijoli un Jānis Pauls ar čellu. Tātad vēlreiz varam pirms koncerta mājās vēl pārlapot pazīstamo pasaciņu un ieraudzīt šeit atkal mazliet citā gaismā šo pazīstamo pasaku. Mīļie draugi, mēs sirsnīgi jūs gaidām šeit dzintaru koncertzālē.